policijai besī, kad tu bungo naktīs. Gribi spēlēt festivālā? Ja uzskati sevi vai savu draugu par talantu, kurš ir gatavs radīt un izpildīt izcilu mūziku, LNT, Latvijas mūzikas kanāls un OKārte tev dod iespēju izaicināt Latvijas mūzikas industriju jaunā, vērienīgā muzikālajā šovā OKārtes skatuve. Piesakies pats vai piesaki draugu, jo katrs, kura pieteiktais kandidāts iekļūs šovā, iegūs dāvanu karti divām personām no Ecoline braucienam uz Romu. Pieteikšanās anketu meklē www.lnk.lv. Cimuši mūzikai. Šovu piedāvā OKārte.